Pasaulē ir daudz dažādu hobiju. Daži ir vairāk izplatīti, citi ir mazāk zināmi, bet galvenais ir tas, ka katram cilvēkam ir hobijs. Noskatoties šo filmu, jūs gūsiet priekšstatu par to, kas ir cosplays, galda kara spēles un digitālā māksla. Bet tā ir tikai daļa no tā, ko jūs redzēsiet Unikona laikā. Mani sauc Marta Ernštreite un mans hobijs ir cosplay. Cosplay ir kostīmu spēle, kura radusies no Japānas, un Japānas kultūras cienītāji veido tēlus, kostīmus, tā teikt, no animēm, mangām, spēlēm un pat kādreiz no komiksiem. Manuprāt, tas ir ļoti interesanti iejusties tā tēlā un tajā lomā, uzvilkt to parūku, lēcas un tās kleitas kuplās, kas nu kuram tur elfu ausis. Es parasti izvēlos tādas sievišķīgas tēlas, par cik es pati esmu sievišķīga. Un es nedomāju, ka es kādreiz mūžā vispār cosplayotu zēnus, jo man vienkārši tas nepiestāv. Es cosplayoju kādus vismaz 3 gadus laikam vai 4. Pirmais, kad bija mazāk, es skatījos pa televizoru Naruto un Pokemonu laikam, jā. Bet es īsti nezināju, kas tas ir. Bet tad man nācās ieraudzīt uz ielas, tas bija laikam maijs, cik es atceros. Tas laikam arī bija tas fests, viens no pirmajiem. Un nācās ieraudzīt Naruto tēlus, un es domāju, ārprāt, cik tas ir fantastiski. Un es domāju, kaut es kādreiz tā varētu tā uzvilkt un iejusties tajā tēlā. Cosplay Latvijā ir ļoti attīstījies, manuprāt, pa šiem 10 gadiem. Kopsumā vispār dalībnieki ir ļoti daudz. Es domāju, 200, ja es nemaldos. Festi notiek mājā. Tie ir parasti visi tie lielākie un grandiozākie. Halloweenos ir tādas mazas ballītes, tā teikt, un kurā es pagājuši gadu, bet šogad, tā teikt, arī uzvarēju, kā Corpse Bride. Un būs arī Unikona festivāls, kas ir ļoti grandios, un man liekas, ka viņš būs grandios. Un es novēlu tiem veidotājiem izveidot tiešām tādu superīgu un grandiozu festivālu. Mani sauc Andrejs, un es strādāju veikalā Game Shop. Veikals klubs Game Shop pārdod modeļus, modelēšanas piedarumus un modeļu spēles. Pārsvarā mēs šeit nodarbojamies ar Warhammer Fantasy un Warhammer 40,000 spēlēšanu. Mums attiecīgi ir spēles galdi, uz kuriem viss tas notiek. Tā kā mēs piedāvājam arī darbnīcas pakalpojumus, kur var cilvēki atnākt, modelēt, krāsot. Tātad mums ir 2 galvenās frančīzes, tās ir Warhammer Fantasy un Warhammer 40,000. Tātad drusciņi vairāk par Warhammer. Tā ir diezgan paveca frančīze, tā ir britu frančīze. Ja nemaldos, 87. gada, 80. gadu nogalē ir parādīsies.
Tā ir divas daļas. Viena ir Warhammer Fantasy, kas ir tādi diezgan ierastie fantāzijas pasaule ar orkiem, rūķiem, cilvēkiem, kas visi cenšas kaut kā sadzīvot, bet viņam nesanāk īpaši. Un ir Warhammer 40,000, kas ir kaut kādā ziņā apmēram tas pats, tikai iemests tālajā 41. tūkstošgadā, kur attiecīgi cilvēce vago lielās kosmosa āras un sastopās ar visiem tiem iedzīvotājiem, kam īpaši nepatīk tas, ko cilvēki dara. Un, īsumā par Warhammer 40,000, tuvākā analoģija tam varētu būt iedomāties šahu 3 dimensijās. Tas ir iedomāties, ka šīs šaha figūriņas, viņas var kustēties uz priekšu, viņas var kāpt augšā ēkās un attiecīgi šaut, cīnīties un tā tālāk. Apmēram tas arī ir Warhammer 40,000. Ir mūsu veikals, ir arī rekreācijas centrs Pārdaugavā, kur arī ļoti daudz cilvēku spēlē. Ja man vajadzētu tā lēst tāds aptuvenus cipars, es teiktu no 100 līdz 200 spēlētāji tā varētu būt. Ko es varētu pateikt cilvēkiem, kas potenciāli interesējās par šo? Es varētu teikt, ka viņiem vajadzētu atnākt, vispirms paskatīties, kas tas tāds ir, klātienē, Tad ir skaidrāk redzams, kā notiek spēle, kā notiek viss šī modelēšanas daļa, kā notiek krāsošana, kā notiek visa modelēšana tā tālāk. Un gaidīsim jūs ciemos! Mani sauc Diona un es esmu māksliniece. Es nodarbojos ar zīmēšanu jau apmēram 10 gadus. Es esmu digitālais mākslinieks un es izmantoju tādas programmas kā Adobe Photoshop un Illustrators. Manas galvenās tēmas ir dažādi fantāzijas sižeti un vēl es nodarbojos ar teledizainu gan komerciālajos projektos, gan vaļaspriekā. Es, tāpat kā vairāki mākslinieki, mūsu subkultūra iespaidojas no citu mākslinieku darbiem, un tāpat kā pārējiem, man ir savi stāsti, kurus man gribētos pastāstīt pasaulē. Jo tā taču ir galvenā mākslinieku loma. Skatoties uz komiksiem, filmām un seriāliem, ir saprotams, ka vizuālais tēls spēlē ļoti nopietnu lomu. Un tēla izstrādāšanai ir vajadzīgi cilvēki, kuri tāpat kā es iespaidojas no kaut kā bērnībā un sāka trenēt savu iztēli un mākslinieciskas prasmes. Zīmēšana viss sākas ar ideju. No vienas dienas līdz pāris mēnešiem šī ideja var augt pati par sevi. Piemēram, no sākuma tas ir rūķis, pēc pāris dienām šīs rūķis izaugs līdz basakainai princesei, kura cīnās ar monstriem. Pēc tam veidojas dažas skices un tiek izvēlēta viena, kura izskatās vislabāk. Tālāk tā tiek skenēta un sākas apstrāde un krāsošana. Tiek izvēlēta krāsu gamma, notiek krāsošana un uzlikšana. Un pēc tam tas viss finalizējas ar specefektiem. Es redzu to kā savu profesiju, jo nodarbojos ar to komerciāli jau 2 gadus, strādājot par ilustratoru un domāju turpināt darīt to nākotnē. Pēc absolvēšanas es domāju mēģināt savus spēkus animācijā un veicināt mūsu kultūru kopā ar pārējiem māksliniekiem. Pats pasākums notiks 3. un 4. augustā Rīgā VF kultūras pilī. Mēs gaidām visus interesantus un varam ar pārliecību teikt, ka katrs atradīs savu aizraujošu aktivitāti.